Pārbaudot kāda skatītāja atsūtītu darba sludinājumu TikTokā, raidījums aizliegtais paņēmiens atsaucas uz to un piekrīt kļūt par robežšķērsotāju šoferi. Darbs tiek piedāvāts pārvadātājiem no Austrumeiropas, neslēpjot, ka tas ir bīstams. Uzdevums – no Latvijas-Baltkrievijas robežas uz Vāciju jāizved cilvēki, kas nulle nelegāli šķērsojuši robežu. Sarunas ar tā saukto darba devēju notiek tādā kā konferences režīmā, kur visi runā arābu valodā, bet uz krievu valodu to tulko cilvēks, kurš sevi sauc par Nazīru. No robežas par cilvēku maksāsim $1,600 līdz Vācijai. Skatieties, samaksa notiek tad, kad, piemēram, jūs aizbraucat līdz tiltam starp Poliju un Vāciju, izlaižat cilvēkus, nosūtāt mums dzīvo lokāciju un nofilmēt video, kā cilvēki izkāpj no mašīnas un kāpj uz tilta. Jūs sūtat mums un mēs jums sūtām kriptovalūtu. Kriptovalūta izvēlēta, jo tā neatstāja pēdas, nav izsekojama. Tā sauktie darba devēji norāda, ka vislabāk izvēlēties vieglu auto ar kravas kasti, kurā varot ietilpt 8 līdz 10 cilvēki. Ja braukšanā izdodas atrast busiņu, pa priekšu dažu kilometru attālumā jāsūta cits auto izlūkos. Ko darīt ar tiem cilvēkiem, ja viņi pa ceļam grib čurāt? Var kaut kur izlaist? Viņiem negribas čurāt, bet ja viņiem gribas čurāt, jums uz viņiem jāuzšķurā un viss. Bet ja viņus noķer, viņiem arī ir jābēg. Par viņiem vienalga. Viņus paņems un aizsūtīs uz mežu. Viņi var nākamajā dienā šķērsot, viņi neko nezaudē. Galvenais, lai jūs neaiztur. Raidījuma aizliegtais paņēmiens šoferis pirmajā norādes vietā solītos cilvēkus, kas būtu jāpārved nesastop. Tā vietā satiek robežsargus, kuri visticamāk migrantu grupu jau paguvuši atrast pirmie. Taču jau pēc kāda laika cilvēku kontrabandisti ar nolīgto šoferi no aizliegtā paņēmiena sazinās vēlreiz un šajā reizē nodod koordinātas divām robežšķērsotāju grupām. Par katru no tām raidījums nodod informāciju valsts policijai un robežsardzei. Likumsargi norādītajos punktos sastop 14 cilvēkus vienā punktā, bet 20 cilvēkus otrā. Robežsardze viņus aizsūtā atpakaļ uz Baltkrieviju. Šādu atturēšanas politiku Latvija veic jau 2 gadus, un tas notiek ar Eiropas komisijas atļauju. Tāpēc nereti ar vieniem un tiem pašiem cilvēkiem robežsardze sastopas vairāk kārt. Mēs redzam tīri, ka tās ir līdzīgas personas, parādās kaut kur vairāku kilometru attālumā. Pēc ļoti īsiem brīžiem jautājums, kā viņi tur nokļūst. Tas liecina par to, ka viņi tiek pārvadāti arī tajā pusē. Raidījuma aptaujā tie eksperti, kas pētījuši šo politiski organizēto migrācijas krīzi, norāda, ka viena cilvēka nokļūšana viņa sapņu zemē Vācijā izmaksā ap 10 000 ASV dolāru. Taču cilvēku kontrabandisti, kas procesu organizē, paši neatrodas ne Polijā, ne arī citur Eiropā. Viņi paši neko neriskē. Risku uzņemas tie, kas gatavi kļūt par migrantu šoferiem. Zandozo Balodi Latvijas televīzija sadarbībā raidījuma aizliegtais paņēmiens.